Sveicināti, es esmu Ieva Kundziņa, prieks jūs redzēt. Šis vingrinājuma komplekss ir domāts, lai mēs izstieptos, pielietosim tātad stiepšanās vingrinājumus. Iesaku šo kompleksu pielietot pēc slodzes, lai relaksētu, mazinātu saspringumu muskuļos un atgrieztu tos normālā garumā. Nonākam guļas pozīcijā uz muguras un izstiepjam kājas, cik vien var taisnas. Un lēnām nostiepjam un atliecam pirksgals. Ceļi ir taisni, iestiepjam kāju aizmugurējās grupas muskuļus un elpojam līdzi. Labi, tad laižam vienu kāju pie grīdas, otru pēdu uzliekam uz ceļa un satveram apakšējo kāju pa augšstilbu. Un lēnām uz katru izalu mēģinam pietuvināt abas kājas vēderam, jūtam iestiepumu, augšstilbu un sēžas muskuļos. Tā, un izstiepjam apakšējo kāju taisni, noturam. Labi, saliecam, laižam lejā un lēnām palīdzot ar rokām nonākam balstā uz apakšdāmiem. Elkoņus aizstiepjam cik vien var aiz muguras, atstājam elkoņus fiksētas un padodam ieguri tik tālu uz priekšu, lai justu iestiepumu ap augšdāmu un plecu joslas, plecu locītavas muskulatūru turam, elpojam. Jā, tātad iestiepjam muskuļus ap plecu locītavām un augšdāmos. Labi, padodam svāru atpakaļ un lēnām nonākam sēdus, iztaisnojam ceļus un tuvinam vēderu augšstilbiem, noturam un tad izstiepjam pirksgals un turpinam tāpat stiept. Labi, lēnām nonāksim te četrāpas pozā. Pēdas turam atliektas un pietuvinam papēžus, cik vien var grīdē. Izveidojam pēc iespējas precīzāku trīsstūri ķermenī, jūtam iestiepumu, kāju aizmugurējās grupas muskuļos turam. Labi, saliecam ceļus, vienu kāju iztaisnojam, otrai kājai celi griežam uz āru un guļamies uz saliektās kājas, jūtam iestiepumu, augšstilbu un sēžas muskuļos turam. Labi, lēnām nonākam atpakaļ sēdus un saliekam kopā pēdas. Ar plaukstām apņemam pirksgalus un velkamies klāt pie pēdām. Stiepjam atbrīvojam augšstilbu iekšējās grupas muskuļus. Ar roku palīdzību ejam uz leju. Labi, un novietojam apakšstilbus paralēli, nesakrustojam un pietuvinam vēderu grīdē, jūtam iestiepumu, atbrīvojošu sajūtu gūžas locītavu rajonā, ieguru ņoslas muskulatūrā un atbrīvojam arī muguru, elpojam dziļi. Labi, un lēnām nonākam sēdus.